Bet īstenībā es un man vācu kolēģi, un Latvijas kolēģi, mēs mācām līniju pieeju, no kurienes ir radies kanban, gan Latvijas ražotājiem, Baltijas līmenī, gan arī mūsu visiem vadošajiem arī biznesa treneriem, kočiem. Doma ir tāda, izveidot tādu kā dzīvīgu līniju speciālistu kopumu, lai varētu šīs zināšanas ievest praksē Latvijas uzņēmumos. Īstenībā līnija nav sastopams tik daudzos uzņēmumos Latvijā. Tā lieta līnija pasaulē pazīstam 25-30 gadi, jāpārnākas 50 ceļiem. Mums ir viens uzņēmums, kur jūs līniju esat redzējuši visi, nezinot, varbūt statoja. Līnijas ir iemesls, kāpēc mums vienmēr ir cīsi šo nopērkums. Tas, ko jūs gribat, aiziet gadās, ka ne, bet viņi kā bakses. Viņi spēja analizēt vēsturisko patēriņu katrā dienā noteikti pareizo cīsiņu daudzumu, kurā stundā, svētdienās un pirmdienās, tam līdzīgi, kam ir jābūt grilēm. Vai ir taisnība, ka no mazumtirdzniecības viņi iegūst vairāk nekā no benzīna tirdzniecības? Jā, jau viņi klasē, ka man nepārkārt. Sausiņš kampanija, tu neizdirdējis tādā nošāk? Jā, viņi, jūs tagad, jums ir iespēja, kamēram, nu visu cēnu lokālam, bet tiks vesmūgarā pusē, kad es biju šeit dzīvot, tur tagad jauns lokāls ir, jā? Viņi ķēmojas pilnīgi pakaļ statuēlā, nu tagad viss tie cīsiņi ir tā, bet atliedzīgi, bet tas ir īstenībā neko nelīdz, jo satvēls līnijumās 5-6 gadus, un tas process ir, nu, es tikai nebeidzēs, jā, un šo perfekto plūsmu, kas ir statuēlā, jau novērojam, ja, šo, nu, tur jūs redzat, kad viņam ir iekšējais standarts, piemēram, nu, kad stāpēs tā paši cīsiņi vairāk kā 3 cilvēki, un mums arī legāli parādās vēl viens cilvēks, kas ir bijis, nu, darīs kaut ko citu, un vieno statuēlā, teiksim, veikt saslāgājumu šī multifunkcionalitāte. Visi māk darīt visu. Un tas, ko rādīja sākotnēja prezentācija, to, kad iet palīgā, tas, nu, kad tagad tās bītas spirtā, jā, arī tas ir iespējams tikai tagad multitasking, iespējams, ka šīs prasmes, jā, nozīmē, ka organizācija, nu, glēmējiem organizēšana, visi mācās, tad mācās prasmes, jā, tas ir mētiecīgi organizācijas politika. Nu, labi, nu, sāksim ar Titanika, Ja es iemeslu aizbergu, ja? Es vienkārši, tas ir daudz garāk sarun, to mēs kādā citu reizi varam iziet cauri, lai jums turmēr restos pareizāks priekšstats par līnu. Nu, tas ir tas, kā to redz pati Toyota, kurienes tas ir cēlēs. Daudz svarīgāk par šiem rīkiem īstenībā ir ilgtermiņa filozofija un vērtības. Tas, kam viņš ir tā kā blablā, ja? Bet īstenībā ir pilnīgi nopietni detaļi pieiet. Piemēram, ja viņiem ir tāda notika, ka viņi neaplaiž savus darbinieks, neatkarībā no tirdzes fluktuācijām. Vienreiz atlādi vairāk negrib to darīt. Kā viņi to var izturēt, viņiem ir 40 miljārdus cash uzkrājumi, ko ir lietot par šī mērķi. Nu, piemēram, viņi tirdz ir flei, tad tajā laikā viņi izmanto šo cilvēku resursu, lai viņi pilnīgi procesus, lai viņi attīstītu jaunus produktus, lai viņi mācītos un tam rītīt. Un tas ir mūsdienās, kad viss mainās un plūs, tas ir milzīgs komikmens, tad, nu, kad tur ir uzvedīsies, teiksim, kā mēs vienojušies, tad tev ir šī konsultā darbība. Tāpēc bez tā īstenībā īstas kanmens no ražošanā, nu, ja godīgi no citur, viņš lāgā nedzīvos, tas, kad līdz rīk nav iespējami kontrolas tīpas organizācijas, teiksim, atklāt, kur ir ļoti hierarhiskas attiecības, nu, un kur ir necerīgi cilvēkiem, bet darbiniekiem tas novajag. Otra lieta no apakšas ņemot ir šī te pareizs procesi, ja, proti, tur ir, tu jau saprot, nu, gan šo te nepārtraukto plūsmu, ja, teiksim, nu, ideālā jūs varat iztēloties, ka ir augstskolas ēdnīca, tur visam paplātēm, bet atspēja kasas izsitiņa, gadās kāds produkts, teiksim, vizēģi tā reklāma, kur viens maksā cash, skaidri nav, viss eksperiments otram virs, un tā perfektā plūsuma, pompats izlīdījums, tā perfektā plūsuma pazūd, ja? Nu, nav viegli sasniegt, perfektā plūsuma, jūs tā skaitā varat redzēt, piemēram, pirmajā formulā, kad maina priekus, ja? Tās, tur ir sekundes, uzpildiņums pārjūt, tas ir, nu, viss notiekās dzibernīgi un plūsuma, tas ir,
radies ilgstoši, standartizējot tās pamata spēļu redzes, ko standartizēt un pilnveidojot, tad tas kā sportā, ja, es nobārdāju vienalāk standarta elementus, ja, paliekot viņos perfektāks, plosošāks un ātrāks. Ja. Tā kā, īstenībā, tie perfektie plosma liela daļa, es arī nobārdāju, ko es arī kādā tajā tādā lietā, un sākam, tas ir kā mehānisks, ja, pēc tam jau tu iemācies kaut ko, kā man teica, mans pārts partners, kad mirā, lai man vēl jūs tiek, tad tā malā jūs tiek, kas ir balta, tā pat kā bija sākumā. Pēc, tāpēc, ka tev atkal ir nav šo konceptu. Sākumā tev ir konceptu, tu nekādu nesaproti, tad pēc tam ar konceptu palīdzību mēģinu, nu, tad viņa visu skats, visu spaldu, aizsardzības spaldu, bet beigās, ka īstenībā, es pilnāk dabūstu un plūstošu, nu, kad jau psiholoģija tāds iedzīts, ka plūst, nu, flow, ir plūst. Tātad tā ir svarīga lieta šādā organizācijā. Pulsu sistēma, jā, nu, nevis saražot un pēc tam mēģināt kādu nogrost, bet tikai ražot vai radīt kaut ko, kad tas ir nepieciešams klientam. Tad, es esmu kā džunka, ja devalīnas izliezināt slodzi, piemēram, ir viena nesamērīgi daudz darba, un otrām ir tikai maz, tad mēģina sadalīt mazākos gabalos, lai tas veidot vienu, tiksim, vēlamo taktu, ja jau takts ir, vienmēram, mēs iedzinu, takts ir, piemēram, ja tev ir jāsaražo astoņas, nezinu, astoņas vannas pīlītes, un tev ir četras stundas, jā, nu, tev izdēl 84, tāpēc, cik tev jāsaražo. Tad vēl, kas jau tik minēts, tad tiešām pareiz lieta, tā ir kultūra, kas labo procesiem, jā, ļūdus uzreiz, Toyota, tad Rīgas apturēt konvejeru, un viņi tiešām uz konvejeru stāv, kamēr viņi neatrod iedicēlo un kādai kļūdai apstrādē, standartā. Ja? Izklausās ārprātīgi, bet nu, auto atsaukumu maksā miljonus. Ja? Nu, kad ir kaut kā atklāja to, ka tu Amerikā tanku nevarētu būt pedālo, tās pēdā ārā no grīdze. Tas maksā miljonus, lai varētu atsaukt visu automašīnas. Nu, Tā ir īstenībā pēdējais atsaukums, ka viens vien prīks pēdējā laikā necels tiešām pēc 100 tūkstoši. Īstenībā viņi atcels tikai tāpēc, ka viņa princips tur īstenībā pie 3 gadījumi viņi atcels 100 tūkstoši mašīnas. Nu, cits komandas, tad cits noslēg. Un vēl, protams, pārbaudītas tehnoloģijas arī. Tad pareizajiem procesiem, tiksim, viņi lieto pat netikt jaunas reizēm, reizēm ierobežo, piemēram, robotu lietošanu. Tur, kur viņi vajadzīgi un tur, kur nav vajadzīgi. Ja? Viņi neņem paši jaunāko, viņi ņem to, kas ir absolūti pārbaudīts un muļķošs. Ja? Tādā ziņā viņi nav tādās tehnoloģija frīki. Ja? Tāpēc, ka tas izjauts perfektu pulsu un, ja, teiksim, nepārbaudīt lietas atlīst. Tāpēc arī, teiksim, māku lietotāja īsāds greits ir pārliecinājuši, ka nevajag viņu jaunāko OSX ja, versiju. Nu, es tagad kādu gadu naistīju, ka tie, kas tagad apgrietojas, ja, tas ir normāli, jo ir vajadzīgs laiks, lai lietas palika perfektāks. Un tad runājam par attiecībām, viņiem tiešām ir ļoti svarīgs sasakoties attiecības, kas balstās uz cieņu, uz savu līderu, audzināšanu, uz... Vienam viens gadījums viņiem bija piegādātais, kas ražo lielāko daļu premžu, nu, uzlika, jā, kā lopas, kā jūs ir. Ņem un notika, vienkārši, visi rūpni. Un tā kā viņu partneru kompānijas arī ir līmeni, kā aizem, no principu, tad viņi nevis tikai atrada jaunu konkurējušu piegādātāju, bet viņi palūdz visiem citu detaļu ražotājiem fiks pielāgot savus ražotājus līmenis, lai būtu gara izgatavot šīs darbu uzliks. Un tā kā tā fabrika uzcēlās, tiek uzcelt atkal, pēc kādu pusgadu vai gadu, tad viņi atdeva to kontaktu atpakaļ, un citu būtu paņēmuši jaunu vienkārši. Tas viņi tā darīja, tas ir vienkārši. Tāpēc, ka tev vispārējie jau skatās, ko tu dari. Ja tu būtu viens uz metus, kas nostāv, tad vispārējie piegādātāji sāk skatīties uz tevi tā, ka gadīs tu brīdī uzmūties. Ja? Jo tad, ziņā, uzticēšanās stāp gan kompānijā, gan ar tiem klientiem, ar savu piegādātāju, tad būs tas klietam. Uz tā visi fundamenti, tad parādās tās redzamās lietas, kā līni, kā 5S, ja? Kā arī kārtība. Tīrība, darba vietā, jā, un cits lietas, jā, jo
citādāk, faktiski tas ir tā kā nice to have, bet tas nav noslēdīgi, ka tas nebūtu kultūrā. Šis ir viss par kultūru, lai tas, tās investīcijas, lai nevaršu tieši nevaršu. Tas ir tie šķiedumi. Šķiedumi, jā, muda japāniski. Tad tas, kas veic, nu, veic tā angliski, tas, kas veic mudu, ir muda. Tas ir, nu, piemēram, tāpat pārprodukcija, tas ir kaut kā mums galvenokārt cīnāsim galvenā, viena no mudām. Tagad tas skaidrs, nezināšu latvisko tēmu. Mudēna apstrāde, astotais šķiedums, kā uzskat, daži ir darbinieki potenciāli neizmantošana. Toiletā, man liekas, bija 20 miljonu ieros un 30 gadus. Tas mēs uzzirdījām, tad tirus un tiem. Tas, ka viņiem ir princips, ka viņi izskata fabriks, nu, valdi izskata, ja kur ieros un kas palīdz samucināt atpūst laiku un apmēram 5 sekundes. Nu, kā veikt standarta operācija. Tas nozīmē, ka tante, nu, ja stanāk, ja viņi mierīgi iesniegt un tiešāk izskatīs un pilnu labi neatņem. Un Japānā pat ir Kaizen Kaus, tas ir Šingo valdi. Nu, kur es atceros, ka pirms gadiem līdz 15 vinnēju Komatsu, es redzu ekskavātors, tāda fabrikas ēnītes, strādnieces, kas bija izreicinājušas, kā pareizi izvietot tējas uz čainīkus, lai ietaupītu 2 kilogramus tējas. Viņi bija uztaisījuši, ka nu, nu, parādījušo departamentus pilnvietošanas ir kaidzina principi. Ja? Tad, ziņā, te nav svarīgs tavs status, bet, ja tu, es spējīgs iekaut ar šajā Kaizen filozofijā, nepatīk tās pamatošanas filozofijā, tad tā ir tā lieta, ko šī kompānijas vadība dzīvo sadrāvā. Kāpēc, kā man tiek lietots ražošanā? Jā, ir tīri, ko tiek tas lietots. Jūs esat redzējuši kādreiz, nu, kad šie te bumbedēji paceļās, un cik eleganti visi bars manevrē kopā. Sistēma teorija draudzējās tie noprastos principus. Tas ir ideāls. Mēs arī esam tikai dzīves būtnes, un mūsu ģēni ir nešķiras, un viņai var padākt. Un fabrikā to, ka viss kolektīvs praktis momentā pielāgojās izmaiņām. Ja? Nu kā viņi tiks. Tas ir tad viņi. Ja? Un viss parāk. Tad ir nu, nepieciešama kaut kādu signālu, pašpas, saprotam, signālu sistēmu, lai nu, nanosekundē, kad līdz vai visi kopā, kolektīvi, bez kā saka, paļcovkas, ja, uzreiz izmainīt turbēko kursu. Ja. Jo tas daudzās ražošanās, nu, tiešām praksām milzīgi nav. Mums nokāpa nākamā lieta, ka pušam kuli jau, un sudām mēs tam esam tādā prezentētas izsūtīs. Ja. Reģentācijas visas būs, mūsu mītāpā, mēs to saliksim. Tad varēsiet izpūtīt, nu, būs par visām vienkārši, tā kā padomu savienībā ne tikai tur Piera Romēša, arī Piera dražot, kad bija, nu, tur 5 gada vai tās plāns, un tad sagādāja materiāls, un tad tikai čikāja cauta ražošanas līnijai, un plāns bija izpildīts, un tam kādam bija tas jāpārdot, un izrādījās, ka lākāt bija pārdot, un tam līdzīgi, ja? Milzīgi daudz naudas ir iesaldāts, noliktavs procesus, brāķi, visu. Ja? Pulu sistēmu tu ražo tikai tad ideālā gadījumā, kad nu, ir klients, es teicu, pasūtīju, piemēram, Amerikā, nevajag domāt, ka vien tikai tas, ko Japāņu, ir kurš cilvēks, kur ir asas, kas ir. Amerikā Lexus Rūpnīca, nu, kas to jau mēs uzņēmums, tur ir detaļas stoks vienai dienai, pusdienai, kāpēc stundām reizē. Nu, tāpēc, ka arī partneri uzņēmumi šajā visā sistēmā, tad tiešām ir tā, ir pasūtīts kaut kas, tad, ko jūs vēl varat teicēt, ka pat draķīgā Toyota Yaris vai kaut kur tam līdzīgi ir Lexus detaļas, ja? Standartizācija. Nu, es saprotu, šo vienu jautu, es gan startu politiku, bet ir vēlā, nu, Lexus, viss, kas ir Lexusā bijis, jo zinu, ka tas draķīgā Toyota ir tas, kas ir jo standartizācija ir, piemēram, autobūdus, nu, jā, un Toyota, un mēs esam kopā pelnīgi vairāk kā visas trīs Amerikas auto ražotāju kopā. Jo nu, tikt galā ar standartizāciju ir viena no galvenajām uzdevumiem, kad runā, ka Kreigas auto būda, ja arī piedāvā, ka Vārdu kungs teica, ka kārvērnīgi kalvērās no ugriezniku lēpki, ja? Jo cilvēkam bieži vien, nu, kas lākādi gurdi, grib, jo ir cilvēki, kas kā un lielu naudu atbrīvoja cilvēks, un izvēlas, tas nespēc.
Nu, lūk, un izpētot šo te, jūs arī redzēsiet, divi ampuļi. Jā, īstenībā to jodu nodarbināja, to jodas, piemēram, tas tēma pazūda, kaut kādus 40-50 gados, un tas kritu nekādrot izdienāt. Kas? Tas ir tās dibinātājs, un tas ir viņu viens no labākajiem strādniekiem, te iči jomā, kas faktiski ir izveidos to, to jodu production system, kurienes arī, kur ir nekāds uz palīdi, jā, divi MIT inženieris, un tagad dzīvi, un palīdi satikuši, pārdien. Tie nosauc to palīdi, un tad īstenībā jāpāja pašiem uz kaizam. No viņiem arī tas kambanas nosacīja, ka sācies un īstenībā sākās, es to daudz nezināju, ir īstenībā, mums kā laika Toyota īstenībā joprojām ražo stelles, un Toyota motora kapša pie tās steļa ražošana tundēma, kas būtu daudz cilvēru. Tas bija tas, ko Toyota kungs sākotni uztaisījies, 800. Gada beigās. Un tad viņam 20. Gada beigās viņš patentēja un uzražoja automātiskās stēles, kas bija izcels ar to, ka viņš spēja turpināt taust, ka pat arī vācās nomainīt dievus. Ja? Nu, nebija jāuzstādīt tāds lietas. Pārdeva pa 1 miljonu jēnu Amiļu imperialistiem, un tās naudas uztaisīja maz autotarbības. Un pēc tad nāca tas otrs kungs, ja, tad, pēc kārās, tas bija tas, tas kas Deming kungu dievināja. Ja, Dievināja, bet viņiem pa pilnu beidzu. Dabīgi Amerikā, tad viņas neklausies. Un daudz, ko pārnesam Amerikas, supermarket principu priešaušanā. Tāds lietas, jā. Nu, kamenu veidi, ja, kā jūs redzat, tā daži, domāt, tā iedala viena, ir transporta kamenu, ir ražošanas kamenu, viena nosaka, kur kustās, no, kā ārpus, tiksim, su pāri kamenu. Arī es piegādāt, es saņemšu zīmi, signālu, piegādāt vēl, un otra lieta ir starp un dažādiem ražošanas procesiem. Un ražošanas kandu, attiecīgi, ir tad, kad ir zīme atkal uzsākt jaunu ražošanu, vai arī, kad ir kāds ČP negadījums, ja? Vai nu, iestājās kaut kāds tāds nūrpils, vai pieražot kaut ko ļoti strauļā, nu, kas ir ārpus standarta populācija. Nu, šī tā viss tas var izskatīt, var izskatīt, īstenībā, tur nav, katrs mēsturo savu gadījumus vai kandana sistēmu, ir kaut kas, kas ir standardizēts nopērkams, bet, nu, es arī Latvijā, ko jūs redzējis, ir trīs ar lapiņas, rīmi, dēļ, tas laipodas, jā, dažādās veidos. Izmantoja arī pamata princips. Šitas ir minētie supermarketi, tas to, Anno kungs novēroja, ka, nu, kā jūs arī zināt, ka strāvveikalā jūs atesat to stiklo durtiņu, paņemat un tur, nu, uzreiz to, ko jums vajag, un tur uzreiz arī tas tiek papildināts ar kludnišķi, ja? Un šo principu, un tad tie augšajie tie varētu būt tie, mēs citie stendi, viņi ievies arī ražošanā, jo tas ļoti, nu, tā kā atbalsts šo, nepārāt ar to plūs, ja? Ierobežo, nu, šie paši, kā viņš ir no bezgūtīgi garšies, tas plaukts, ja, tad to tev, jūs ierēdināt precīzi, cik lielam jābūt, nu, šiem te dažādi te krājumam, un, ja ir kāds te tūkš, tas ir tikai signāls, nu, pieražot nākamās detaļas, tas kā tā, ja. Likumi. Ja, nu, aktuēm tā, pa daļām viņiem izskanēja, kad nu, man vācu kolēģi teica, ka vācu rūpniecēs bieži vien vēlās rūpniecēs. Tur mētājās kaut kādas kastas, acīm redzot putekļājumas, bet neviens nezinu, kā viņas ir. Un visi domā, ka tas ir kāda cita, un nevis paši vien. Un kampanis tad uzņēja labi, nu šī karteļa, ja? Kad tu vienmēr saproti, kas no kurienes ir nācis, uz kurienes viņš iet, nu nav besēmnieku mantas, ir ko privizīt. Tad vēl, nu šis te nekādu rezultātu nekvalitatīvs komponents, tāpēc, ka tāpēc mēs ar viens tāds gadījums un plūsmu ir izjūt, ja? Tāpēc nu ideāli pro. Un tāpēc ir šis te kaizem, šī nepārtāktās pilnveidošanās
kultūra organizācijā un šeit katram darbiniekam visas iespējas pilnodot savu procesu, kā viņš grib. Vēl viens viņu nenorāt, ja? Ir standarts, nu, teiksim, uz operāciju, cik tas būtu jāveic, tam un cik. Bet, nu, šeit tādā ziņā viņš faktiski jūtās brīvs, nu, nu, arī saviem atzinīm, attiecīgi, kas komandas drīzāk, kad viņi pilnveido šos te procesus. Nu, dažā var, cipas klavērs spēlē šeit kaut kā tā, ja? Kamēr tas, teiksim, tiek pilnveidots līdz jau, nu, tiešām plūstošā tādā māksta, ja, no, no trokšņa. Un, jā, kampanas, kā es teiktu, samazināts, jo daudzas lietas tādā procesā, kur no liek, kampanas būs pašsaprotams, tur nevajag šīs norādes. Kampanas ir tikai tam, lai bez liekas pļāpāšanas, paduskās pļāpāšanas, nu, strādnieki saprastu, ko darīt tālāk, un nezinītu, priekšniekams, kas man tagad jādāk. Ja tas ir pašsaprotams, tad arī kampanas skaits, nu, samazinās. Vēl viens iedziens ir, ot, ūdsacumas ūdienas mērītājs. Tas ir, teiksim, mūsu rūpnīcās bieži var redzēt, staigāt uz strādnieku, pat cehu, meklēt detaļas, kur viņus tur atrodas, un nu, tam līdzīgi. Tur ir speciāli cilvēki, tad, nu, tiešām kā lielvēka lētiņiem bieži vien, nu, kaut ko līdzīgi, kas balstoties uz tiem signāliem, nu, kad, teiksim, viena detaļa aizbies tālāk procesu, nu, viņi atjauno, nu, izņemot no komponenšu, nepieciešamo krājumu, kas nav nelabs, 2-3, ja nosacīt, nu, ierobežojums ir, ja, no tiem supermarketiem, tas resu plērē, tas ir tie supermarketi, ja, un tad viņi izveido efektīvākās maršrutus un kursē visu laiku apkārt tādā veidā atbalstošu plūsmu. Nu, arī, kur te trešās mašīnas ādarba, ir šies te īpatnieki, kad apaļās darbstacijas, ja, nevis kontēni, kurš tie iekārts stāv rindā, kā pie mums bieži vien, ir apaļas, paties, ka ķīrieši skrien par pārbrauku. Nu, ļoti, nu, kaž, tu nieko laiku uz sevis transportēšanas no piekārta. Un tur ir uz trešo iekārtu nepieciešam, attiecīgi, A3, ja? ASL, A3, tur atrodas precīzi tā detaļa, nu, supermarketa, kas ir nepieciešam, viņš nospiežam, tad šis te ūdens mērītājs, darbinieks kukājums, ja, viņš piegādā īstajā brīdī. Ja to izniekos labāk, kad saprastu, mēs arī esam spēlējuši rūpnīcu pārstāvjiem ir speciāls spēles, kur tu kā Lego nu, montē kaut ko, un tur ir šie uzdevumi, un tas viss no teorijas ļoti elegant mums ir jūs. Nu, te tā neparastā kanban, pārvietuši parasti, viņš ir pēc tam uzdevumi produktu, un tur ir tas kā CSDD zinēt, tas nemeciskais strups, vai kā mēs sacies, ja? Aizšauju, nu, šajā gadījumā tenis bumbiņi durvētas krāsās, ja? Šo nākošo, nebūtu jāstāt. Un šeit es nevaru saprast, tas ir kanbans vai ne, jo tas ir elektroniskais kanbans, ja, kur, nu, tur svītra kaut kalpo kā pamats. Nu, tur tā atšķirība, ka kanbanā visu regulē katrs cilvēks, ja, tad viņi procesā viņš apstājās, un tur viņi tas tā arī ir. Tur tomēr ir kaut kāda centrālās plānošanas sistēma, un, nu, bet, nu, tās lietas ir pieredzētas. Nu, šeit var izpētīt, precīzi, tas tiešām labāk ir to redzēt, bet nu, skimtas tas ir tas tā, kur katra karta iet, jo, un kā viņas pārvērtojas nosacīs ar dažādiem procesiem. Ja? Redzēt, ir tādam zināmiem apņiem, tie, ko viņi ir izpildīti, un griežas uz savu iepriekšējo šīs punktu. Un dot jaunu uzdevumu tālāk. Kā izskatās ar kamu kastītes, ja, kurš ir visa vajadzīgā informācija, ka no kurienes tas nāk, uz kuriem tas iet, kas no materiāla, kāds artikulu numurs, cik tur jābūt ir kastītē konkrēti detaļām, cik ir jābūt šajā porcijā, nu šajā pasūtījuma porcijā. Ja? Un tad, kad kalmēns izpildīts, viņš nonāk, nevis šajā gadījumā, tas ir pasūtījuma kalmēns, nonāk tādās kastītēs, visās tās varbūt. Lai nākamā maiņa vai maiņa, kas tagad, kas zināt, ko darīt, es viņu jāražu. Ja? Un tad vēl arī visādi varianti. Nu, un tagad pie prakses. Latvijā ir godīgi kanbans tiešām ievērsts no daudz, kur šis labākais, labākais gadījums bija Latvija. Viņi paši to ievērsts, mēs viņus tikai mācījām, nu, tā kā vadību. Jo viņi bija, jādzīt, diezgan advancēti cilvēki. Viņi arī nodarbojas ar tos, nu, tā tā grāmata, kas tika rekomendēts sākotnēt, Goldrot kurš, ja? Tā ir laba grāmata, The Gold. Un tādām lietām, tev ir konstrēns,
Bet viņi ko dara, viņi, jūs, viņa produkcija, viņa holandēša koncerna viens uzņēmums, viņa produkcija ir tas, viņa galerijā Rīt, dzirna Mielo, stāvā, viņa ražo viskas no metāla, piemēram, skatā pannas, tas skatā maizes glābātos, tas skatā gudnamotēs, kur ražo Latvijā viļžavātēs, nu viskas ir tāds, tas nav būt vajag būt, tu kaut kas tāds, ja? Augsts ļoti kvalitātes un padārīgi, bet, nu, piemēram, pannām un desmit garantītas, tie, kas gatavo, ja? Un, un Latvijā viņi ir viena no sešiem rūpniecām pasaulē. Ne pārāk vēl uzņēmumus, bet nu, tur nav. Kā jūs redzat, tad viņi ir auguši. Latvijas rūpnīcas faktiski nedarbojas ar sevi, viņi tā kā pakalpo lielu marķi, bet nu, tad, viņi ir spējīgi augt eksponenciāli. Un tas ir tas interesantākais, kur neatrodies tādā vietā, ka jūs neesat bijuši, tas atsaucās Pastendele. Mēs esam visi, kāds ir bijis. Tas ir. Kāds ir bijis Pastendele? Pastendele atrodas zem Talsiem. Bija, tas ir vēl interesantākais, ka man vidējais darbinieku vecums ir 25 gadi, tā kā, nu, jūs, nu, tā kā, tieši jau ķērušies pie mūsu valdības uzstādījumu, ir vismaz jaunības bezdarba problēmas. Tad es nav tumult tādajā reģionā, tie, kas nedzēra, un tie, kas, nu, ka nevajag. Un tie, kas grib mācīties, viņi ņem tādas jauniešu, tas viņi jauniešu, tāpēc, ka viņi mazāk koncepti. Nu, par to, ka jābūt, tāpēc, ka paņemt, tur, Jāna vai Baļē, ka 50 gadu pieredzes. Nā tā apstrādē, nu, pamūt. Viņiem tā, viņi faktiski iepieso to, kas ir, es tam šodā teikumā, kad, kad perfektā procesā, kā teicu, tu mazdāls, laikam, kad citi mēģina panākt izcils rezultāts ar izciliem cilvēkiem, mēs darām visu, lai parasti cilvēki ar izciliem procesiem panāk vēl izcilvēku. Pareizā procedā. Šie rezultāti ir pēc šī Kanban ieviešanas? Jā, Kanbans, nu, viņam gan dabies kaugi, tur ir rūpnieca tā redzēstījās, bet, nu, Kanbans, kur tur tas sākās. Jā. Un tādējā, teiksim, perfektā, pilnēdā tā procesā tiešām un pareizā, nu, teiksim, ir kompānijas kultūrā, ja kurš cilvēks ir atvērties, pirēlsīts ar patentzot, tas, ka tas, kas ir iepirmenčumentē, un tā pilnībā garā mums ir tā tendence ar psiholoģisku koncentrētisku problēmā. Mūsdienās ir gadīgi arī neiro zinātni speciālisti pierādījuši, tu koncentrējies uz problēmu, tad tiem neiro ceļi vienkārši nu, aktīvāk paliek attiecībā tajās mazaļām grupālā. Tad viņš no tacins paliek pa lielu ceļu, kad pēc mīja saka, ka tas ir kāda psihoanalīze un rakāties, ka pēc tā gadījās, kad sētā tāpēc par degoniem, ko viņi bija 4 gadē. Jo tā problēma viņa aug, un tas ir tehniski nepareizis. Tas, ko viņi tur dara, kas ir pareizāk, viņi fokusējas uz potenciālu. Ja ar tevi kaut kas ir tev uzgadījies, nu, ir tāds vai kaut kas no sanāca, tad ieskatās, kas ir tas labais, nu, kas no tā izrietēja, ko tu tā iemācījies, un līdz ar to arī tā kvalitāte cilvēkos organizācija attiecīgi galva. Un tas rezultāts ir redzams, ir attiecīgi ar darbības radītājus, un nākamais ir vēl labāks. Tad, nu, mēs vidēji dienā saražojam, teiksim, kā valsts sludā, pareizi sakot, 20 eiro mēs kaut kādīgi sagrabinam, teiksim, jau vērtību, ja? Tad Bramantija 90, tas ir gadā, nu, kad bija tie 10 miljoni, nu, tad kaut kādi 200 tūkstoši eiro gadā viens darbinieks. Visi 50 cilvēki, tagad 17. Toyota ir kaut kāda 450 tūkstoši eiro. Nu, tā kā viņi ir labā līmenī. Bet, pirms, ir labā. Nu, lūk, un, un tagad ir paša, tā, tā kanda un ieviešanas lietas, ko viņi man te smuki pastāstīšu. Tas tur kungs ir direktora vietnieks, Vladislavs, ļoti sekarīgs puises. Tas ir tas, ko viņi ražo, lai jūs saprastu vienu no lietām. Tas ir, ko pie mums nelieto, bet dienas zemēs lieto veļas žāvētājs, kas tā sētā, viņš ir tas kā lietus ar smilzīgs, ja? Viņam ir, nu, viņš iet uz augšu, uz leju, ja, tie stari. Un tur strīķis pa vidu, pa vidu. Nu, tur var sakārt, ka diezgan daudz, saka, apakšu veļas, ja? Un, un tā, tā ir viena no tām lietām. Otra lieta, nu, nāmē dēļ, ja, bet tā kamba man sāk ieviest tieši ar šiem te, jo, nu, tad problēmas būtība bija cekojoša, ka, ka nu, bija, nu, faktiski, viņiem ir iespējams kāds 30 variācijas vai 40, ja? Nu, katram klientam tur vienam tur zils striķīts, otram
nezils, ja, nu, un tam līdzīgi. Un tas klasiskā ražu sistēmā, kad ir darba uzdevumi, nu, vajadzības, ko man tagad darīt, šim gūvēm un vēlējiem priekšanai, kad nu, viņam tur dzīvi pamaita, daudz un tiešām rada ļoti daudz working progress, working process, ja, uz sevi fabrikātus, ja, jo ienāk jauns akal pasūtījums no kaut kā trūkst, nu, nolikt to bija grūti pārvaldīt, nu, no tā visu, un tā viņa varētu augt, kā viņam bija tas plādi jauni, un saprat, ka nu, tā lieta tā neies kraštā, un sāk viņa 5S ir klasisko lietu, ka katrs iemācījās, teiksim, uzkaupt savu darbu vietu, visi instrumenti tad ar savā vietā, regulāri šo ciklu atkārtot, un arī, nu, šī kakti liek, ka tu tur tas nepatur kā pilnēkošanas, tas nav tā kā, nu, vienreiz aiziet uz krogu, ja, bet tas ir, to darīt, nu, tā kā zobus noskrīt, ja. Bet tas ir jūsu dabiskā rutīna. Tā ir rutīna, rutīna cilvēka netiek, bet ir tāds rutīns, kas nav palāpēji. Tas ir mums reikot. Un tad, attiecīgi, vadība, divi, nu, tirpēši un direktori jāpnieki, es domāju, ka viņi to lietu darīs, kā tu laiku paplākumi, un tu nedarīs laikā ņem vienkārši ievies šo tre kamināta sistēmu, kā viņi varētu izdarīt, viņi var izdarīt daļai ievies, ja. Kad šitā daļa, tā ir, ja, viņi saprata, ka pēc būtības tur ir iespējams tikai četras variācijas. Nu, nākam beigās ir trīs nežādi produkti, bet, nu, viss tā kā ir, ka tu ražo tur uz plus mīnus, un mēs tam tad zē to, tad ir standartizēts darbs, un kam būtu pamatā, faktiski. Ir grūtāk tur, kur, nu, es arī, ka esat individuālā darba cīnītājs, ja, nu, mums ir grūtāk, bet tur arī, ja tu esi diezgan kodīgs, bet sev ir lietas, kuras tu vēl standartizēt, tur ir, nu, ir pelnu kalpētu, nav tā. Tikai, kā tu to var izdarīt, tas, ka tu zini savu esaušo procesu, tu viņu nezini, ka tu dari pa nedēļu, nu, visu, kurš atcerēs, ka viņu to darīt uz dienu mēnešiem. Ja tev nav sanāk atbalstuši pareizi, nu, tad maz dati sev, tu nevar guļot. Nu, tā kā sportā, ja tu nezini, cik ir ārpus, kā 100 metrus, un tu nezini, nu, kā uzlūkot. Tas nav zināms. Nu, lūk, un tā kā viņiem visi dati, un es pārējais bija, tad viņi faktiski pirms pusotru gadu šo lietu izdarīt. Ir ļoti apmierināt, jo tagad vadība ir daudz vairāk laika nāk uz maniem semināriem. Es skaitu, un viņi tagad ir pārgājuši pie gludināmajiem dēļiem. Tas izskatās šādi, ja, jūs redzat šādas dēļas pērci, iesaku rekomendēt, nesalūdzīs. Varu uzmēt virsū. Šeit es labāk pirmajā, ka viņi tas aizdarbojot. Un tas ir direktors, Gevārdīs Buklaus, kas ir jādarīst visu cilvēku Latvijas ražošanā. Arī manas mīļās biznesa reputācijas asociācijas, mēs no valsts locekļi. Tā ir tāda organizācija, kas pēdējā gada laikā ir eksplodējusi tur. Ir tas kā tā jāka Tele 2 un vēl Telekom no jūsu žanra. Bet, nu, pārējie tur ir visas bankas, nu, visi, kas faktiski, ja, tur iedomāties. Ja, tur viss sakarīgo uzņēmumu, tāda rietuma. Un tā ir darba vieta, ja? Priekš šajā gadījumā tas bija, nu, tur, kur gludināmais dēls jau faktiski iegūst savu izskatu, ka viss beidzās ar to pārvalku, ja? Kā es redzu, arī tur ir standartizētā darba instrukcijas, kā ir pareizi, kā ir nepareizi, viss ir vēl vizuāls, un tur abu šajā kartā, ja? Viņi mācās no savām kļūdām, ja? Direktora kungs stāv pie, tur ir, tur ir brāķis, jā, sapinējā. Tas ir brāķi. Brāķis tiek analizēts pēc tipoloģijas, tas viss tiek apkopots, nu, lai nebūtu šī atkal šī tik ļoti atkal, un tad vedam viskoši to visu. Tur vēl var pateikt, un, protams, arī šī cilvēki, un faktiski ir, kas jau te strādā, viņi, tie jaunieši, bet, tiek sakot, visi ir jaunieši, viņi ir apgūši faktiski visas, nu, tas, kā tā ir, visas iepriekšējās operācijas. Tas metanāšana ir automātiskā, tad jākaut to tikai, nu, automātiskā iekārta, ja? Un tāds lietas, ja? Un daļa no viņiem faktiski strādā jau par mentoriem, un viņi bišķi piemaksā, kad atkal jaunieši kurts ienāk, diezgan bieži viņiem, kā praktikams reizēm arī, pēc tam vienkārši šajā atbūrumu industrijā, tāpēc, ka jūs zinu, ka, nu, kādreiz arī pašiem nodarīt, tā, īpaši, tad es ir neuzkaudīgi. Nu, tad tādā veidā ir efektīvi iekšējā rādus apmācības sistēmas. Vairāk, īstenībā, labāk ir redzēt, nekā dzirdēt. Tad mēs varam, ja jums interesi ir,
tas ekskursijas šeit, tad tur notiek, ka es mirušu satelītu šeit, tad var norunāt, nu, tur ir sporcijās, kad satelītu sēt. Tas viss ir iespējams. Lūk, ieguvumi, nu jā, ieguvumi uzņēmumam, galvenā lieta, priekš mēs, ka es to saprotu, ka no Kanbara ir tā šī saprašanās bez vārdiem, jo tikko ir vārdiska apmaiņa, tā tad, ka emocijas, ja, ka es nekādu nodūtu garastāvu, tad es tādāksim emocijas, ka es brekvienam brīdī. No, pret kārtību nebraiks īpaši lieta, no īpaši tas ir psiholoģisks tāds rakstums. Tāpēc tur, kur nav nepieciešama komunikācija, blablā, ja? Tur arī vācieši īstenībā līdzīgi. Mums tas šķiet viņš nedabies, bet viņi to pēc darba dar. Tad pēc tas tiešām piecos, tas, ka nav nekas nekāds overtaņķi jāstrādā, tas mums ir tā kā plānā. Un ļoti labi, tu faktiski bez tā, ka kaut kas ir šausmīgi mainījies, un tu visiem zvani, un tu sākās haus, pamainot vienkārši par tādu skaitu reizēm, cik tu vari atspoguļot to, kas ir noticies, teiksim, tirgu un kāds ir pasūtīt aktuālais. Pirms pārprodukciju nolikt ar dāpuli un spēja ražot mazāk daudzumās lielā sortimentā. Tas nav brabantiem, bet tas ir šeit tur redzēts, kur ir ļoti daudz dažādu galvu produktu. Tas ir krietni grūtāk, ja, jo nu, ražot skrūvi ja, ar kanbanu metodas palīdzību ir vienkārši kārti. Ja. Variācija, nu, kur standardizācija paliek mazāk iespējami, tas ir tas, kas ir limitējušies. Nu, darbiniekam ir vienkārši vieglāk. Ja, no kā ir zemi, ja, tad šī katīnas ir prāma, nozīmē tā kā japāniski nu, tiekšanās uz labāku ja, zemi. Zemes, ja, to pusē. Un līnijas ir iespējams tikai tad, kāpēc mums ir pāris asociācija biedri, kas sākuši ar rītiem, un tas nu, tā kā nepārdēc, tas, ka darbinieki ir uzdējuši to būtību. Nu, tas nav jaunas vērtvarības paveic, ja eksploatātori atnākuši. Bet, kad tas ir viņam, viņa dzīve uzlabo uzreiz, ja tas nav pareizi nokomunicēts, viņi no to spējuši internalizēt un apiekt, ja, tu spēli, lai darīt, kā gribat. Ja. Tad kambrams un viens nebūs ilgspējīgi, ja, jo tu vien var redzēt bagāt vīnā. Nevajag bagāt, viņi ir paši atbildīgi gan par kvalitāti, gan par to, kādi regulē pulsu. Darbinieki, vienkārši cilvēki. Un nu, tādā ziņā tas ir viena situācija, gan kompānijas, gan priekš darbinieki. Nu jā, tas ir startuālu prezentācijas, kas man patīk, jā. Tā ir vēl strādā. Pievērzēs vairāk uz tos sarkanā būtu. Aha, te ir bišķi no citas sērijas, kad gribētu parādīt, ka tas var izpētās, ka, ja kāds no jums māk labi dzīvē, tad padomē, ka jūs stāvu bagāči, tas prieks maksā ap 200 eiro, ko jūs redzat kā komiks, bet, nu, tas ir, ja kanbans ir vizuālā komunikācija elementārā līmenī, šī ir vizuālā komunikācija augstākā līmenī. Kas tas ir? Tas laikam ar kompāniju BASF, vācējuši tiem ķimikālijas regulēja visādas visam kam, gan medicīnai, gan lauksainiecībai. Viņas vīzija, misija, stratēģija, 18 kg korporatīvo dokumentu, instrukciju, visus pārējais, pārvērsts, sacos CMAP. Ja? Tas prasa milzīgu komunikācijas procesu, ko lai tu taisīji, nu, ir vēl redzētas vēl citas arī. Tas, kas nav šajā kartē, bet pierīja, nu, viens vārts kolēģis taisīja priekšu, ir metro grupa, tas ir galerija Kaufhof, Saturna Vācijā veikali, ja? Otrs lielākais mazmaturbākais Eiropā. Viņiem redzēja, ka darbinieks nemāk lasīt Brazīlijā un Nigērijā. Nu, tādēļ. Un lai viņiem būtu ieviešos vienādas, teiksim, vērtības, principus, tad tu pārvērti visu to šādos tēlos, un kas notiek, ka es kuru pielāk ēdniecā, un viss runāt viņu māk, un tev prasa, kas tāds ir, un tas tāpēc sāk runāt. Tas ir veids, kā tu vienkārši nodošu informāciju. Šeit, piemēram, šī ir Brisele domāta. Tad Briseles regulācijas, kad viņš Briselē, tad zini, tā izstāda bija kaut kāda ekspo, jau, tāds ātrāk. Ar šādiem simboliem, tu faktiski sadrotam, bet, nu, tas ir karš process. Tā kā vizuālā pārbaudot, tā lieta. Nu jā, beigās pāris kanbanu.
tas šis gan laikam varētu būt kanbans. Jā, dodiet, nesiet man naliņu, nē, nesiet man naliņu. Jā, tad es gribu tā, lai mēs pagriezīt savu to palikumu otrādāku rogu un iespēju zidu. Tā, es nu varētu ieteikt savu solam, kas mums šajā. Nu, šeit tas vieriešiem, tas nu gluži zīme tā ir, jūs tur dzimat, ja? Esat Rīgā redzējuši šo, te tas ir, jā, tā ir mušiņiem, kāpēc tas ir izdomāts, tāpēc vieriešu par viņu mēģina trāpīt, kas nodrošina, ka rakets esam uz 5% mazāk, nu, tā kā tur jūs aizdarīs. Lūk, arī vizuālais mēģinājums, kas būs. Bet jau patīk mērķi trāpīt. Nē, ap to mēs darām, īsimā, tad beidz. Liek, mēs strādājam, mēs neesam tie publiskos kursus, ja tur patās, tad jūs ir būtības kabārus, kādā citā asociācijā, Lean Champion, tas ir priekšrokstākā management, zināt, ko no Lean gādīt, viņiem viss pašiem nav jādara, bet viņi zinās uz pamata rādītājs indikātors, vai Lean projekts ir teiksmīgi, vai nē, bet tie būtu vispār jāpārskat divi dienu pasākt. Lean pamata kursus no 10 dienas iet, un pagājuši gadu izgāja kādu 50 cilvēku cauri, balcās ar savas līdzīgu vārdu. Tas ir tu, kā minimums, lai tu iegūtu šīs te aizberga nu, apjavus. Ja, saprast, kas tas tāds ir. Līdz Black Belt tas ir jau tie, kas ir kādu laika līniju darbojušies, tas ir kā Stadbrāma Svetbankā vai ne, kaut kā tam līdzīgi. Ar dienas biznesu, šis tas ir prakot veiksmīgi konferenci, ir pār par 100 cilvēkiem, maksāja pat nav muskaties. Un tā tikai līdz ar to tā tēma tiešām ir tik topā. Nu, arī tagad to pāris infos projektu. Un tādā ziņā neesam, kā saka, žadnieji, ja es mācu savus arī Latvijas treneru kolēdus, es tikai darbu, tad ir bezgalīgi daudz. Un vadošie treneri faktiski apmācīja, mēs varam atbalstīt mums ārvalstu partnerus. Ja. Šo kungu, ja, visu labi izskatās šādi, ja, tas ir kungs, kas nu, ir galvenais, un vēl pāris citi kungi ir. Mihāls Fruks, ja, kas tās gudrības ir tikai pāris gadus Latvijā mums arī palīdz saprast. Nu, lūk, nu, tas arī viss pagrabījums. Paldies. Ar jautājumu? Jautājumu, jā. Jā. Jautājums, kā to visu attiecināt uz mūsu industriju, kas ir, nu, kas nav viena problēma, bieži vien ir, ka mēs mēģinām pārmest ražošanas prakses uz IT produktu izstrādi, ja, kas īstenībā vairāk ir produktu dizaina procesa. Un tāpēc ir jautājums, vai tieši dizainējot, veidojot jaunas produktus, ja, vai arī tur, kā ražošanas uzņēmumus, kā viņi, vai un kā viņi pielietoja šīs prakses, vai arī viņi... Kā viņi vēl ir R&D, kuriem nešķiras, ja, nu... Nē, nu, kā vajadzētu salīdzināt, mums būs... Tur ir gan gads, ja, teiksim, Triss jau šausmīgi labs ir priekš, nu, šitā domā, to jūs jau zināt daudz arī, ja? To, ko, kas attiecās uz organizācijas kultūru, viennozīmīgi, tie ir cilvēki, jūs tikai esat cilvēki, ja? Jūs neesat kiborgi, ja? Kas attiecās uz šiem te vērtībām, ja? Kas rada šo te, nu, dabiski cilvēku esošo vēlu visu pilnveidot, te, kas uz pilnību, ja? To noteikti kultūras tagad, attiecībā uz to, kas ir tieši, ja runa par jaunu produktu dizainēšanu, tad, nu, īstenībā saruna prāta vētu. Viņi ir par mākslinieciskā procesa, nezinu, par mākslinieciskā šitā, jā. Māca kolēģi Mikalās, tu man mēģināt, arī vajag pastāstīt, ka īstenībā jau arī tur ir zinām logiskie soļi, katru reizi, kad tev, aha, atnāk, tur ir zināms konteksts, ja. Ja, piemēram, ir tev pieliek pistoli pēc galvas, un palūdu pat radoši, un būs pagrūtas, un iepārdāvās cietumā padzīvot vienu dienu, tā kā var atrast arī, mums ir radošā procesā, ja, kur tu eji nezināmajā. Nu, aš ir vienkārši zināmais, ko to standardizēt, puslīdz, kas atkārtosies kaut kādās jāsībā, un ir nezināmais. Bet tad zināmajā daļā tur tieši, nu, šī līna rīka ir laba, bet, nu, varētu teikt, filozofija, kas attiecās uz to tavu potenciālu maksimālu aktivizēšanu, tas ir labi, ka tu eji nezināmajā. Nezināmajā tad jābūt diezgan drošam par sevi, kas ir tas pašvērtējums, ja. Nu, tas ir iespējams tikai tad, kad tam man bēlas toties tajā nezināmajā. Ja, un kad tev ir tā, kusim, Google, vai kur jūs visi strādājuši, tu tev ir tā, Google, vai tā piekdiena, vai kas viņam tur ir, ka tu vari, nu, šansēt uz savu projektu, lai tas būtu arī priekš tevis, tas nebūs kompānija, tev šis tiesības, ja? Nu, play around, tā saka, ja, jo tas radošums jau rodās no konteksta.
neuzskatu dabūt radošu, tiešām, nu, kolonijas apstāšanos. Agad, patrauksiet, nebūt, bet patiši. Nu tā. Piemēram, šo Kanban, vai viņi izmanto Kanban produktu dizainā, šo Kanban sistēmu, vai neizmanto? Daļai var izmantot. Daļai, ja? Teiksim, nu, vietu šeit, kas attiecās uz PDCA, ja, ciklu, tad jā, protams, tur tajā sadarīt. Kas attiecās pašu, kas saka, nu, lielās idejas radīšana, ja, tur ir citas lietas, ja, jo vienkārši skaidri, nu, jāpanalizē procesā, savā iepriekšējā pieredzē, kas ir nav standartizējums, kas ir.